Austrumlotvijas radošo pakalpojumu centrā Zeme sazritējis diskusiju pasākums kafija ar politiķiem. Tikšanās laikā neformālā vidē tika pārunāti dažādi jauniešiem aktuāli jautājumi – jauniešu iniciatīvas, nodarbinātība, sports un veselīgs dzīvesveids, kā arī iesaistīšanās pašvaldības lēmumu pieņemšanā. Principā šī iniciatīva nāca no Norvēģijas un tā otru reizi mēs, kā centrs, to iniciatīvu turpinājumu, jā, un es uzskatu, ka šis pasākums ļoti svarīgs. Šodien ir iespēja gan politikiem, gan mūsu jauniešiem tikties, parunāt savā starpā, uzdot jautājumus, un jaunieši var klātbūtne redzēt visus tos politikus, un viņi pastāstīs par savam darīšanam, ar ko viņi nodarbojas, kādus lēmumus viņi pieņem, un kāpēc tieši Rēzekne attīstās pēdējos gadus. Mūsu vienīgais mērķis palīdzēt mūsu jauniešiem atrast savu vietu Rēzekne un šajā pasaulē. Arī jaunieši ir tās aktīva sabiedrības daļa, kurai jāpiedalās pilsētas attīstībā. Šādas diskusijas ir veids, kā tuvināt jauniešus un pašvaldības politiķus, veicināt appusēju dialogu un sadarbību. Pasākumā aicināt piedalīties tikai visu Rēzeknes skolu audzētni, kuri aktīvi iesaistījās diskusijās ar domes deputātiem, nebaidoties izteikt arī savu redzējumu par pilsētas nākotni. Man bija interesanti parunāt ar politikiem un arī pateikt to, ko mēs vēlamies mainīt mūsu pilsētā. Varbūt arī kaut ko uzlabot. Gribētos, lai kaut kas jauns būtu mūsu pilsētā vēl uzcelts, lai nebeigtos mūsu pilsētas uzlabošana tikai ar goršu uzcelšanu un ar zīmuļu uzcelšanu. Mēs runājam par izglītību, ka mūs apmierina tā kvalitāte, kur to iegūt vislabāk. Tāpat runājam par izklaides iespējām. Piemēram, mūsu pilsētā pagaidām ir maza atpūtas iespēja. Vasarā pusaudžiem nav kur aiziet. Kafejnīcas ir ļoti dārgas, ne katrs var to atļauties. Sabiedrībā valda uzskats, ka mūsdienās gan Latvijā, gan citur pasaulē jaunieši īpaši nesako politikas aktualitātēm. Dzēmuļa telpās aizvadītā diskusija liecina par pretējo. Jaunajiem rēzekniešiem rūp sava pilsēta un tās attīstība. Savukārt deputāti atzinīgi novērtēja jauniešu atsaucību, izpratni par sabiedrībā notiekošajiem procesiem un vēlmi ņemt tajos aktīvu dalību. Mani pozitīvi tiešām pārsteidza tas, kas starp šiem jauniešiem, kas šeit ir, kad viena daļa tiešām ir tādi, kuri jau diezgan daudz ir iedziļinājušies. Viņiem ir savs viedoklis un arī šeit varēja sadzirdēt tādus priekšlikumus, kuri tiešām nav tādi, ka no gaisa paķert un jebkurā situācijā der, bet konkrēti priekšlikumi, kurus būtu mums jāņem vērā. Akcents bija uz jauniešu iesaistīšanu visādos projektos, lai viņi nesēdētu mājās tikai un būtu aktīvi. Mums bija dotas 4 minūtes diskusijai, un manuprāt, tas bija nedaudz par mazu, jo tieši sākās diskusija pilnā sparā un pēkšņi pasaka, ka jāmainās, un tas bija tā. Diskusiju laikā gūtās atziņas pilsētas deputāti apkopoja, lai vēlāk pārspriestu to realizācijas iespējas. Iepriekšējā gadā vairāk jauniešu ierosinājumi attiecībā uz nodarbinātību vasaras laikā, kā arī atbalstu jauniešu uzņēmējdarbībai, tika īstenoti praksē, un sagaidāms, ka arī šogad pārunas vainagosies ar taustāmu rezultātu. Ko es paspēju atzīmēt priekš sevis, tā jauniešu vēlme redzēt šeit Rēzekne ledushali, jo tiešām mums tā ledushali būtu eksploatējama visa gada garumā. Tādi plāni mums ir. Ar vēl lielākiem spēkiem ķersimies pie realizācijas, projekta realizācijas. Gan skolēni, gan pilsētas domas pārstāvji bija gandarīti par diskusiju pozitīvu atmosfēru un pauda vēlmi uzsākto dialogu turpināt arī nākotnē.